Vakar noskatījos mīlīgu sunīšu video YouTube. Pēc tam manā rekomendāciju lapā parādījās vēl daudzi tāda tipa video. Tā strādā algoritmi. Tie piedāvā saturu, par kuru tu iepriekš esi interesējies. Tā tu nonāc informācijas burbulī, no kura tikt ārā nav nemaz tik viegli. Kāds no mums var iekļūt dezinformācijas plūsmā, vien pāris reizes uzspiežot patīk vai dalies? Nepatiesām ziņām. Dezinficē savu burbulu. Esi atbildīgs par saturu, kuru tu veido un patērē. Dezinficē dezinformāciju.